Re, viss ēters ir te! Trīs potenciālie koalīcijas partneri šodien tiekas, lai jau spriest par sadarbības memorandu. Tomēr vēl līdz šīs nedēļas sākumam viņi bija četri. Lai arī atsevišķi partneri jau agrāk bija noraidoši par iespēju koalīcijā iesaistīt partiju progresīvie, dialogu ar viņiem uzturēt mudināja jaunā vienotība. Tiesa, nedēļas sākumā progresīvie nolēma nepiekrist jaunās vienotības piedāvājumam par divpusēju sadarbības līgumu un valdībā ieņemt sakot, jaunākā brāļa lomu. Tādēļ strādās 14. Saimes opozīcijā. Mūsu studijā šorīt ir Kaspars Briškens no partijas progresīvie. Labrīt! Labrīt! Kad jums līdz galam kļuva skaidrs tas, ka jums, acīm redzot, opozīcijā vieta iznāks un būs piedāvēta? Vai tas notika tikai pēc šī divpusējā sadarbības līguma piedāvājuma vai jau diezgan tomēr iepriekš jūtāt? Ka tā būs? Jā, lietas kopumā risinājās diezgan interesantā secībā. Vēl pagājušā nedēļā mēs vienojāmies par divu darba grupu izveidi sadarbībā ar jaunās vienotības kolēģiem. Mēs izvēlējāmies ilgspējīgas attīstības tematus, kur aptvērām gan enerģētiku, gan transportu, gan vides un klimata jautājumus. Un otra darba grupa bija sociālo lietu un labklājības darba grupa. Un tieši šīs darba grupas sēdes laikā mēs saņēmām, nu tas faktiski ir 5 minūtes pirms Krišāns Kariņš tikās ar valsts prezidentu, mēs saņēmām indikācijas, ka jaunā vienotība pēc šīs tikšanās varētu nākt klajā ar šādu 3+1 piedāvājumu. Nevienā no iepriekšējām tikšanām tāds piedāvājums oficiāli neizskanēja. Un tas ir tas interesantais fakts. Vienlaikus mēs jau no mūsu pirmās tikšanās ar valsts prezidentu īsi pirms vēlēšanām, mēs ļoti precīzi pateicām, ka mēs nepiekritīsim šādiem piedēkļu modeļiem 3,5 vai 3+1, vai nu mēs esam pilnvērtīgs koalīcijas partners, vai nu mēs esam pilnvērtīgi opozīcijas partija. Līdz ar to, protams, ka šeit ir noteikts polittehnoloģijas elements, pārsteiguma efekts, vienotībai ļoti labi zinot, ka progresīvie atteiksies no šāda veida, faktiski parlamentā ievēlētai pilnvērtīgai partijai necienīgi piedāvājumu. Un šobrīd, protams, tiek veidot šis naratīvs, tā skaitā iesaistot dažādu veidu it kā neitrālus politiskus apskatniekus, kad progresīvie it kā ir atteikušies no piedāvājuma. Bet tajā pašā laikā mēs jau ļoti labi saprotam, ka jaunai vienotībai bija visas iespējas nepadoties šai šantāžai vai ultimātam no Nacionālās apvienības un apvienotās saraksta puses un nepiekrist šādiem nosacījumiem. Nu, attiecīgi, diemžēl tas ir noticis, un tāpēc mēs esam ieturējuši stingru mugurkaulu un esam izvēlējušies būt opozīcijā. Jā, bet būsim godīgi, tiešām apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība ļoti stingri pāris nedēļu laikā uzstājusi to, ka tikai un vienīgi trīs partiju valdība, ka nepiekrīt progresīvo ņemšanai valdībā. Jums tiešām joprojām bija tāda cerība un ticība, ka šie potenciālie partneri varētu mainīt savu nostāju? Šis noteikti nebija par mūsu cerību un ticību. Šis bija par to, ka progresīvie varēja pienest būtisku gan profesionālu pienesumu, gan saturisku pienesumu jaunās koalīcijas darbā apstākļos, kad mums gan ģeopolitiski, gan ekonomiski ir ļoti sarežģīta situācija un faktiski ir jāsakopo visi koalīcijas spējīgie spēki, visas kapacitātes, lai valstī būtu spēcīga, iekļaujoša 64 mandātu koalīcija. To saprat gan valsts prezidents, gan, protams, arī pats Krišāns Kariņš, kā sarunvedējs, gan vairākums sabiedrības locekļi, ka šāda veida iekļaujošā koalīcija būs stabilāka, īpaši šajos apstākļos. Nu, diemžēl, vēlreiz varam paust nožēlu, ka jaunā vienotība, kā sarunvedējs, izvēlējās teiksim, pieņemt šo ultimātu no, un tad antidemokrātisku ultimātu, jo šīs partijas ne tikai savā starpā sabloķējās šādā politiskā kartelī, bet vienlaikus arī izvairījās no jebkāda veida tieši sarunas ar progresīviem. Nu, mūsu tas ir skaļš termins, diezgan politisks kartels, bet no otras puses, protams, ir, jā, ir zināma tā politiskās varas spēle, kura neizbēgam, acīm redzot, ir šajā pierīvēšanās periodā redzam. Bet, kā jūs teiktu, 54 balsis, nu, kas tad paliek pāri? Tas ir nu, tomēr gana stabili, vai tas ir slideni, kā jūs šo skaitli pašlaik koalīcijas potenciālās balsu skaitu vērtējat no tiem amatiem, kas jānosedz no lemtspējas darba parlamentā? Nu, es domāju, ka nav jābūt politologam, lai saprastu, ka tas ir ļoti, ļoti slidens vairākums. Protams, vienlaikus es negribu varbūt prognozēt par to, cik ilgi šāda 54 mandātu koalīcija var nostrādāt. Dažkārt pagaidu risinājumi ir ilgspējīgāki nekā varbūt tādi jau spēcīgi plašas vairākuma risinājumi. Līdz ar to skaidrs, ka lai ikdienā noturētu šo vairākumu,
koalīcijas partijām nāksies ļoti rūpīgi strādāt. Bet tajā pašā laikā, vismaz no progresīvo puses, mēs varam apliecināt, ka mēs būsim konstruktīva, valstiski orientēta opozīcija. Mēs neesam vērsti uz to, lai sabotētu koalīcijas darbu vai ministra kabineta darbu, tikai tāpēc, ka mēs būsim opozīcijas partija. Šādā gadījumā, es domāju, to mēs arī esam pauduši no pirmās dienas, ka mēs jebkurā pozīcijā vai opozīcijā, mēs lietām pieejam valstiski pēc mūsu izpratnes par to, kas ir Latvijas sabiedrības interesēs. Bet tas rūgtumiņš palicis pēc tā, ko jūs teicāt iepriekš par to, ka jums to necienīgo piedāvājumu izteica. Es domāju, nu tā attiecas. Nē, tas nav rūgtumiņš. Mēs jau tieši tāpēc mēs iepriekš arī teicām, mēs jau ļoti labi apzinājāmies arī to politisko realitāti, mēs redzam, ka ka te ir ļoti daudz elementi no tādas, nu, vecās politiskās kultūras. Un tāpēc, ja mēs pieskaramies šim variantam, ka vienai partijai tiek piedāvāts ministra amats, bet vienlaikus šī partija nav koalīcijas līguma sastāvdaļa vai nav koalīcijas padomē. Man pašam ir personīga profesionāla pieredze šādā konfigurācijā. Tieši pirms 11 gadiem Valdis Dombrovskis izveidoja šo pirmo valdību pēc iepriekš atlaistās Saeimas, kur no Zatler reformu partijas atšķēlās šie 6 deputāti. Un satiksmes ministri postentajā laikā ieņēma bezpartejisks ministrs, kura padomnieks es biju. Un es atceros šo laiku, tas priekš manis tā nav vienkārši konceptuāli tāda teorētiska diskusija. Es ļoti labi apzinos, ko nozīmē ministrs, kuram nav vietas pie koalīcijas galda. Un, diemžēl, patīk, mums tas vai nepatīk, Latvijā koalīcijā galvenie lēmumi tiek pieņemti pirmdienās koalīcijas sadarbības padomē. Un, ja ir ministrs, kurš, jā, viņš ir pilnvērtīgs ministra kabineta loceklis, bet ja viņam nav ietekmes uz šiem lēmumiem, viņam nav ietekmes uz budžeta sadalīšanu, un ir tāda lēņa un vasaļa attiecība dinamika, tas, ko jūs saucat par jaunāko brāli, tad ministram ir ļoti grūti strādāt un nest atbildību par nozari. Rezumējot par progresīvo darbu no jau opozīcijā, kā tas viss ir salicies, tātad no jūsu teiktā mēs varam secināt, ka ja būs jautājumi, kas ir nu, tādi valstiski svarīgi jautājumi, progresīvie nebalsos pret kaut ko pret tikai tāpēc, ka sēž opozīcijā. Tie būs izsvērti lēmumi un tie nebūs tādi principiāli nostāji pret vai aiziešana no zāles. Viennozīmīgi. Un vienlaikus tādu pašu valstisku attieksmi pret opozīciju mēs sagaidām arī no koalīcijas. Jo šo tango dejo divi, attiecīgi mums Latvijā ir jāmaina šī politiskā kultūra, kad koalīcija ignorē opozīciju, un opozīcija nerad atriebjoties mēģina padarīt koalīcijas dzīvi sarežģītu principiālu apsvērumu dēļ. Mēs esam par valsts attīstību, mums ir mūsu prioritātes, tai skaitā šī kritiskā prioritāte, kuru mēs nevarētu realizēt šādā jaunākā brāļa statusā, kas ir stāsts par tiesiskumu, par labu pārvaldību. Mēs redzam, ka ir vairākas aizkulisēs, mēs dzirdam, ka ir vairākas interešu grupas, kas ļoti priecājās par šādu lēmumu. Viss, kas ir saistīts, piemēram, ar topošajiem vēja parka attīstības projektiem. Mēs esam redzējuši, ka Nacionālās apvienības vadītajā zemkopības ministrijā, ekonomikas ministrijā šīs politbiznesa ietekmes, jūs paši kolēģi gan sabiedriskajā televīzijā, gan citos kanālos, ir atseguši šīs sliktas pārvaldības pazīmes, kuras parasti iet roka rokā ar politbiznesa ietekmēm. Esmu gatavs tāpēc nosaukt konkrētas vārdus, bet kas stāvēs šaurajām politiskajām interesēm? Es domāju, ka šo uzdevumu jau ļoti augsti profesionāli veic žurnālisti, ceturtā vara, ar kuriem mēs esam gatavi sadarboties, jo arī mēs gribam stāvēt šajā tiesiskuma un labas pārvaldības sardzē. Īsas sarunas noslēgumā jūs minējāt, ka tad valstīs atbildīga opozīcija, demokrātijas sargsuns arī, kas ir izskanējis. Kā ar sadarbību vai saredzat tādu ar citiem spēkiem, kur arī būs jums līdzās opozīcijā, nu negluži varbūt fiziski, starp kuriem jūs sēdēsiet vai kā tur tas sadalījums parlamentā, bet principā ar citām opozīcijas partijām? Ļoti sarežģīti, ņemot vērā, kāda konfigurācija ir parlamentā ievēlēta, ir atsevišķas partijas, par kuras valstisko orientāciju ir ļoti pamatotas šaubas. Līdz ar to mēs neredzam īpašas iespējas ar viņiem sadarboties, bet tajā pašā laikā, piemēram, ar partiju Jaunā vienotība mums vakardien bija saruna par sadarbību parlamentā. Mēs apzināmies, ka mēs esam nu, faktiski vienīgās parlamentā ievēlētās partijas, kas iestāsies par cilvēktiesību jautājumiem, tai skaitā par Stambulas konvencijas ratifikāciju, kas nu jau ir ne tikai cilvēktiesību jautājums, bet arī Latvijas starptautiskās reputācijas jautājums. Par kopdzīves likumu, kas atkal ir ne tikai cilvēktiesību jautājums, bet arī tiesisks valsts un satversmes tiesas izpildes jautājums. Šādos jautājumos mēs esam gatavi sadarboties ar jebkuru sabiedroto, tai skaitā nu, ar mums, teiksim, idejiski tuvāko spēku Jauno vienotību, lai šos jautājumus virzītu, arī apstākļos, ka nu, tas Saeimas konfigurācijas sastāvs ir
sarežģīti šādu lēmumu virzīšanai. Skaidrs, ka garlaicīgi noteikti nebūs nevienam. Mums savukārt būs daudz par ko vēstīt. Paldies par sarunu. Viennozīmīgi. Paldies, ka atnācāt. Kaspars Briškens no partijas Progresīva.